sauc mani Ints, un ikdienā es nodarbojos ar informācijas tehnoloģiju lietām. Vienu dienu man zvanīja un prasīja, vai es pēdējā laikā esmu veicis kādas darbības ar kriptovalūtām. Nu, es ar viņām vispār nekādas darbības neveicu, es, protams, teicu, ka neesmu nekāds, ja. Bet uz mana vārda ir atvērts konts, un tur notiek nelikumīgas darbības pa lielām summām. Mani var apsūdzēt naudas atmazgāšanā un terorismu finansēšanā, ja, un arī, sakot, to kontu vajadzētu steidzami slēgt. Tas bija pilnīgi kaut kas jauns, tāda es vēl nebiju dzirdējis, ja, un tā kā es braucu pie stūras, man bija austiņas, varēju runāt, es parunājos, ja, ar šo te kungu, ja, un viņš teicās, ka nākamajā dienā piezvanīs. Nākamajā dienā es biju jau pie datora, ja, un ar ieslēgtu kameru, un es varēju šo te sarunu ierakstīt. Viņi man zvanīja nākamajā dienā, ja, un es ierakstīju vairāk kā pusstundu garu sarunu, kurā es rādīju arī uzreiz uz ekrāna, tātad, kas ir tas? Uz ko viņi cilvēks mēģina pierunāt. Šajā gadījumā viņi mēģināja attālināti piekļūt manam datoram, tātad mēģināja mani pierunāt, lai es palaižu tur tādu un tādu programmu. Es zinu, kas tā ir pa programmu. Viņi man stāstīja, ka tas ir kaut kāds korporatīvais čats, ja, un tur būs tagad, mēs varēsim runāt pilnīgi drošajā vidē. Bet jā, tad viņu pamat doma bija, kad viņi piekļūs manam datoram, tālāk viņi varēs vismaz visu redzēt, ja, ko es daru, un spriežot pēc tā, teiksim, ja, ko cilvēki kaut kādās atsauksmēs ir rakstījuši, ja, kad beigu beigās ir tā, kad viņi visu izdara ar paša cilvēka rokām. Ja, tas ir, viņiem nav jāpiekļūst jūs bankas kontam pat nemaz, ja, jūs apstiprināt pat pats tos maksājumus, ja. Nu, jūs aizrunā vienkārši. Vēlreiz, ja nezinām, kur mēs esam ielīduši, lienam ātri ārā. Ja, tur, kur mēs neorientējamies, tur mūs zibenīgi aptīs ap pirkstu, stāstot par to, kā mēs te būsim drīz pasakaini bagāti. Nu, vai arī kā šī gadījumā, biedējot, ja, kad nu, jūs tur var apsūdzēt tur terorismu finansēšanā un naudas atmazgāšanā. Viņi zvana ļoti neatlaidīgi, viņi zvana vienreiz, otrreiz, ja, tātad var nomest klausu, un viņš zvana vēlreiz. Ja. Viens ļoti labs paņēmiens ir, nu, teikt, krieviski nesaprot, jo pārsvarā šie krāpnieki zvana un runā krievu valodā.